15. janvārī stājā spēkā jauns bulduru dažkopības vidusskolas likums. Un līdz ar to visas bulduru kapitāla sabiedrības kapitāla daļas ir Latvijas lauksaimniecības universitāte. Respektīvi, mēs no izglītības un zinātņu ministrijas pakļautības iestādes esam nokļuvuši draudzīgajā Latvijas lauksaimniecības universitātes paspārnē. Līdz ar to mēs iegūstam drošības un plecas sajūtu, jo mēs darbojamies kopā Latvijas lauksaimniecības universitāti. Mēs zinām, ka mūsu audzēkņiem ir visas iespējas turpināt izglītību augstākos līmeņos. Mēs arī ar laiku sakārtosim programmas, paplašināsim savu tīklu, tā lai tas, ko šeit iemāca pats profesijas pamats, tālāk kalpo jau kā daudz spēcīgāks izaugsmes un izglītības iespējām augstākajā izglītībā. Bet patiesībā mēs esam partneri. Mēs redzam šo te padarbību partneru līmenī, un ir sevišķi šajā gadā, kas ir paši kas man liekas priekš dārzniekiem, mēs jau paši zinām, ka mums gadā ir divas ziemas, vai ne? Ziema sākumā, ziema gada beigās. Tad mums ir, bet te pašā laikā šogad izskatās, ka ziema ir daudz biežāk. Ja kā jūs pamaniet, ziemas laikā mums pēkšņi parādās meteoroloģiskais pavasaris. Un es domāju, dārzkopiem visiem pārējiem tas ir izaicinājums šogad. Un kas notiks ar dārziem, ar stādījumiem, tas būs vēl tikai jautājums. Kas attiec uz izglītības sistēmu, uz to, ko mēs darbosimies kopā ar bulduriem. Mēs šeit redzam ļoti, ļoti daudz iegūmu, daudz sinerģijas. Ar to domu, ka vispirms mēs redzam, ka veidosies ļoti pēcniecīga izglītības sistēma. Un es uzskatu, ka šis lēmums pievienot bulduru dažu vidusskolu darbības ministrijai, tas bija ļoti gudrs vietas lēmums valsts sistēmā, kurā veidojās patiešām sinerģija, kā es teicu. Mēs redzam, no savas augstskolas puses, mēs redzam gan studiju procesu uzlabošanos iespējas, gan potenciāli zinātnes ienešanu vidusskolas līmenī arī veicinot šo sadarbību daudz, daudz vairāk citos līmeņos. Kas vēl tālāk, mēs redzam ne tikai to dažu fakultāšu, kas mums ir lauksaimnieki, pārtīs, tehnologi un vides un ainu arhitektūras vizienas. Mēs šeit redzam iespēju paplašināt vēl aktivitātes vēl vairāk, kas saistītas ar dārzkopību un citā fakultātē. Kā jūs ziniet, mums ir 8 fakultātes, un es gan varu teikt, ka es gandrīz visās vizienos redzu iespēju sadarboties. Ar Jelgavu, es domāju, bulduru saista jau vēsturiskas saites, ja pārsvarā gan tās ir bijušas tādas izglītības pēcticības saites, bet diemžēl pēdējā laikā Latvijas otrās brīvvalsts laikā viņas diezgan bija paīrušas. Un es redzētu, ka tā ir milzīga bulduru un nozares iespēja atkal viņas atjaunot un savienot šīs abas skolas kopā. Un kas ir, manuprāt, vissvarīgākais, kas ir tas izaicinājums abām skolām un arī biedrībai, paskatīties no tāda jaunās pasaules redzējuma, jo tomēr arī izglītība kā tāda pasaulē mainās, un es domāju, ka tuvākā nākotnē tas viss daudz būtiskāk saplūdīs, izplūdīs ar dažādām citādām izglītības formām, kā mūžizglītību un tā tālāk un tālmācību un tādām lietām un darba vidē balstīto izglītību. Līdz ar to, es domāju, šis ir īstais brīdis. Īstenībā mēs esam vieni no pirmajiem, un es domāju, ka visā pasaulē un Latvijā šī tendence šiem visiem izglītības līmeņiem kaut kādā mērā apvienoties būs arvien izteiktāka, ja, jo cilvēki, es domāju, diezgan specializēsies savās interesēs un dažādās formās apgūs šo izglītību. Tā ka lieliski jaunumi šie ir. Vispirms tūlīt 10. martā jau būs prakses dienas, kurās vairāk tiem audzēkņiem, kas pašlaik mācās, izvēlēsies viņu savus prakses vietas un labākās dārzkopības firmas rādīs, kādi darbinieki viņiem ir vajadzīgi un ko var piedāvāt, bet var, protams, ka arī nākt un klausīties tie, kas domā, vai šī nozara viņiem būs interesanta un saistoša. Un pēc tam jau 28. aprīlī, tad gan mēs gaidām gan ģimenes, gan skolu jauniešu 9. Klases beidzējuši 12. Un arī tos, kam ir par mūžizglītības programām interesi, nākt un skatīties, ko tad šeit bulduros var iemācīties, tas ir viens. Mūsu klasēs, mūsu siltumnīcā, mūsu ziedošajās un plaukstošajās dobēs. Uz to dienu būs arī sabraukuši nozares uzņēmumi ar rādīs to labāko, kā pareizi kopzāli, kā klāt, kā podot, kā potēt,
kas tad ir tie darbi, ar ko dārznieks ikdienā saskarās, kādas ir jaunākās tehnikas, kā kopt kokus, krūmus, parkus. Ļaut izmēģināt to darīt arī jauniešiem, lai viņiem būtu interesi nākt mācīties par mūsu burvīgo profesiju. Tas būs 28. aprīlī. Un arī pie mums viesosies kori no vispārējais izglītības skolām un tuvākām un tālākām skolām. Līdz ar to būs ne tikai tā darbošanās un floristikas darbošanās, bet arī sadziedāšanās, tā ka būs gan rokām, gan ausīm, gan acīm, ko redzēt. Tālāk, kā jau teicu, salidojums, kas ir 3. jūnijā, un vasaras vidū jūlijā mēs ceram uz puķu dienām un kādu tādu arī skanošu un daudzpusīgu festivālu jūlija beigās. Šajā ailē ir iestādīti vairāk stādi, kuri dažādu krāsu ar pildītiem ziediem. Kas ir pildītais zieds? Ja ņemam normālu ziedu, tad normālam ziedam ir šādas sastāvdaļas faktiski. Varbūt tāds ņemsim no paša pamata. Tas ir zieda vainags, tas ir vainaglapas ziedam. Tālāk nāk putekšlapas, tas vīrišķa sfēra, kas dod putekšus tagad tā. Un tālāk paliek sievišķa sfēra, kas dod sēklas. Un te redzēt, te tas putekšlapas noplūkšu. Tā paliek tagad te tātad irbuli, tā drīksne, pats galīņš augš drīksne, irbulis un sēklotne apakšā paliek. Jums ir tas sievišķa sfēra, tāda drīksne, irbulis un sēklotne. Tagad, kad grib sakrustot divus vecākus, tagad tas, kur sēklos sievišķa sfēra, tā ir mamma. Un tad redzēt, te ir tā putekšņi, viņi tādi virtenīti. Tad to putekšnīti uzliek virsū uz to drīksni. Drīksni paliek balta. Drīksta, tā. Un tas process ir dotas tagad apoteksnēts. Nu un tagad šis puteklīts faktis nonāca uz drīkstas, dīkst pa irbulīti, dīkst līdz sēklotē, un te ir sēklājs beņķi apakšā, to viņš apaugļo. Un tā apoteksnēts ziedas varēja, pēc tam attīstās sēklas, tā ir sēkla pogaļa, un rudenī, teiks, ja jūnijais apoteksnēja, tad septembrī beigās oktobrī jau ienākās gatavas sēklas. Tā pogaļa izdāk tāda liela, nu, pēc tam iegūst sēklas, no kuru tālāk darba. Iegūst hibrīdās sēklas. Tas nozīmē, kur tā katrai sēkla nesevi ir teva, ir mācīpašības. Nu, parasti šajā gadījumā, jāņem vērā, ka pa cik daudz sēkla attīstās uz sievišķā, uz mātes organismā, ja? Tad no mātes viņi iegūst parasti izturību no mammas. Ar to skaistumu tu atnes tēvs. Skaists tēvs, izturīga mamma, iznāk laba skaista šķieda un izturīga tā no tēva un mācību šiem saglabājas. Nu tā tas ir. Un te šajā te zonā, kur mēs stāvam, te dažādu krāsu tagad tie hibrīdi, nu, tie nākošie šķirņu kandidāti. Labākus atlasīsim. Nu šis noteikti aizies par šķirņu, jo tāda krāsa līdz šim tāda nav. Rožaina, tālāk tie vēl ir, bet tāda nav. Tās būs nākotnē noteikti būs šķirne. Nu, tad tālāk viņu veģetatīvi pavairo vai spraudeņiem. Nu, te piemēram paņemsim vienu spraudenīti. Nu, viņas parasti vienkāršākais veids ar spraudeņiem. Nu, mums galvenokārt mēs patreiz strādājam laboratorijā ar meristēmām, jeb ar augšanas punktiņiem. Tā, ja mēs gribam iespraust un pavairot ar spraudeni, tad paņem tādu spraudeni, nu viņam atstājam kādas 4-5 tas lapas īstās, tad parasti mēs viņu saīsinam tā uz pusītēm, tā lai mazāk iztvēkaši notiek, tad nogriež vajadzīga garma spraudenīte nogriež, ievaino, līdz miziņai ievaino tā te,
līdz stumbram, iemērs augšām stimulātora, iesprauž substrātā un gaida saknītes. Un parasti saknītes jau, ja mēs tā spraudīsim masveidā, kaut kur pēc jāņem lielāko daļu, var, un tad parasti jau līdz augstam uz apsakķos, tad parādās saknītes uz visām pusēm, vai, un pēc tam stāds gatavs. Jāpārziemina, nu vienīgais nelēm ir, ka tie vasaras daļiem rododendriem grūta pārziemošana. Viņi faktiski mums attīsta saknes, bet nākošā pavasarī viņš nevar izdzīt ārā to jaunu dzinumu. Nu tā uzskata, ka viņš faktiski apsakņojoties iztērē tik daudz barības vielu, var, viņš pats ir tukšs un vairs pavasarī viņš nevar atplaukt. Nu, tāpēc mēs faktiski darām tā vasaras zaļiem, ka mēs saspraužam tos vasaras zaļos, apsakņojas viņu un tad pārvietojam vietā, kur ir nepārtrauks apgaismojums un siltums un mitrums, tā, lai viņi nepārtrauc augšanu. Nu, to mēs darījām Ličim bioloģijas fakultātē, kur bija Kronvalda Bulori speciāli ierīkam. Nu, tagad ierīko tādu mūsu vienu telpu bioloģijas fakultāte, tā jaunajā Torikalna mājā, to pagrabstāvā. Tad mēs te apsakļojam un tad dovedam uz turīni pārzīmēt. Svarīgi, kas saka, lai viņš nepārtrauc augšanu. Nu, tā gan auga mocīšana, jo viņš ir pieredzis būt ziema, pavasaris, vasara, a te viņam visu laiku vasara, viņam jāaug. Nu, tad pavasarī viņš saka diezgan pakrieta, vai ne, un tad atvedam atpakaļ šeit, un tad uz dobēm un stādi gatavi. Bet tad tas ir tas ātrākais ceļš patiesībā, no sēklas te jūs gaidat ilgi un... No sēklas, protams, jā. Te mums pat ir tie mazie rododendriņi, jā, mums ir pateicis plēvis māja, ir, vai ne, iesprauc spraudenītes, vai ne, sevišķi to tam sīklapainam rododendru sugām spraudenītes, vai ne, un viņam galā zietpumpos, jā. Un tāds viņš apsakņojas, tas maz stādiņš, un jau zietkopiņi mazi, tā ka tas tā. Lieliem tas process ir mazliet savādāks, bet maziem tad ļoti labi. Apsakņot. Jūs patiesībā šobrīd pasakiet priekšā, ka apmeklētājs var vienu tādu nogriezt un mēģināt izaudzēt sev. Nē, nu tas faktiski viņi pēc būtības apsakņos ļoti grūti. Bez tādas īpašas apstrādes ar augšā stimulātriem nekas nesanāks. Nu te ir viena mūsu, jau jāsaka tā veca šķirne, kuru nosaucam par liesmu. Nu, liesmu, tāpēc viņi ieguva savu nosaukumu, savu vārdu no savām īpašībām. Un proti, viņam ir tāds fluorescējošas īpašības, ka viņš pat apmakušās laikā, kad ir dumuši ir, izskatās, ka viņš būtu izgaismots. Pārējā ziedi paliek tāda blāva, bet šī tā šķirne taisina tā, ka viņa tāda ļoti koša, arī ziedu, nu, apmakušās laika un lietēnā laikā viņa ļoti koša. Tāpēc sauca viņu pa liesmu. Nu, jāsaka, šie te, kas te redzam apkārt, dzeltenie, rožaini un tādi blāvie, viņi faktiski iegūti, krustojot, pamats ir šķirne homebuš, viņa rožainā bumba ir, tā ka to mēs esam apukstekstējuši, un tie hibrīdi bērni, kā saka, un te mēs iegūstam baltās bumbas, oranžās bumbas, rožainās bumbas. Bet tā, pildītās tās. Pildītās, protams, pildītās, jā. Nu, cilvēkam arī tās pildītās, tāda retāka lieta, ja, jo parasti, ko viņi nopērkt rododendrus, vasaras zaļos ir bumžos, pildīto to praktikas nav, var, ja. Bet tie pildīti viņam ļoti, ļoti tādi skaisti vispār tagad dažādās krāsās. Nu, ja. Pēc būtības jau mēs jau mācām to, ka kad pēc atdziedēšanas tās spogaļas vecās izlaust ārā, bet pamēģināt, nu, 12 hektāru platība izlaust visu spogaļas vecās. Nekam ir stārā. Redz, viņš atverās, bet pašā apakšā, kur viņi tā sajiet kopā, tie lapiņas tur viņš jau saglabājas kādu sēku. Tāpēc mēs varēja izbērt dažas sēkas. Nu tā. Nu parādiet, kāds tad izskatās. Šīs ir pērnā gada. Tas ir pērnā gada. Pērnā gada pogaļas jau atvērušās, viss sēkas praktiski izbirušas, bet tu jau tā labi papurina viņus, ja
tad iznāk tās mazas, mazas nieciņas, kas ir mazas plēkstītes un tās rodenes sēklas. Nu jā, nu šis rodenes ar viens no vasaras zaļajiem, nu viņi, kā redzat, tāds rožēna krāsā ar dzeltenu triepu mūsu augšajā svaidzeglapīs. Nu tā, nu tā viņa dekoratīva šķirnīte tagad tā, nu mēs viņu pagājušajā gadā, man liekas pagājušajā gadā, kad izdevniecībai Santa bija 25 gadi, nu tad pēc viņu lūguma mēs vienu no šiem vasarzaļiem hibrīdiem nosaucu par Santa. Nu kā Santa viņa ir apstiprināta un kā Santa viņa tagad iegāja sautā. Un mums ir pārdoša realizācija, tā ka viņa patreiz ļoti iecienīta un labi ejoša šķirne, kas saka tā. Te ir ziedkopa un ja viņš sāks veidot sēklas, daudz barības vielu aiziet sēklu ražošanai, un nākošais pumpuris iznāk, viņš neveido ziedpumpurs. Un tāpēc pēc atziedēšanas vēlams, teiksim, to pašu atziedēšanas ziedkopu vienkārši izraus viss. Un tie jaunie dzinumi, kas nāks, viņam viss parsiet iekšā, tā ir dzinuma un galot attīstīs ziedpumpurs, kas norādīs uz labu ziedēšanu nākošajā gadā. Pa. Noslēdzām divus stipendiju līgumus par divām stipendijām 10 mēnešiem, mēnesī 100 eiro apjomā. Un jau šodien es gribētu aicināt uz skatuves šos te labvēļus, šos cilvēkus, kas redz Bulduros nākotni, kas redz nākotni vispār izglītotos jauniešos, redz iespējas viņus atbalstīt. Un es ceru, būs par iedvesmu savotu un nākamā nedēļa es noslēgšu vēl kādus 12 līgumus par šādām stipendijām. Bet jā, aicināšu mums skatuvis Lūdi Ameriku no Sijā Lapora un Lieni Dindoni. Man tas bija ļoti interesanti, ka es varu tagad kaut kādā pozitīvā veidā piedalīties Buldurdārskopības skolas attīstībai. Jo man es atbraukusi uz Latviju, jau te dzīvoju 4 gadus, jo man gribās piepalīdzēt un būt daļa no Latvijas izaugsmes. Un tagad, ka Bulduru skola jūtami, es nezinu, vai tas ir pateicoties attīstības biedrībai, vai tas ir jo direktori tāda spējīga un jauna plāna, bet es jūtu, ka skola attīstās un ir izaugsme. Un man ir gribās būt daļa kaut kādai mazai daļai no visa tā un piepalīdzēt ar savu pirkstu, jo mans vecais tēvs dabiski te bija svarīgs cilvēks un mums ģimenē, ka mēs augām Buldurdārskopības skolu, bija ļoti nozīmīga. Man pa vectēvi, diemžēl, ir atmiņas tikai caur vēstulēm, caur rakstiem, caur grāmatām. Pirmo reizi, kad es biju Latvijā, tas bija man 1973. gadā, man bija 20 gadi, tad vēl ļoti maz cilvēku brauc uz Latviju. Un vectēvs, diemžēl, bija jau miris. Un, diemžēl, tādī laikā Bulduru skolas vadība negribēja man tikties, bet pateicoties Aivaram Lasim, viņš vienmēr ar mani ir uzņēmis ļoti cieši kontaktu, jo viņš bija galvenais, kas rūpējās pa veco tēvu. Viņš man aicināja, viņš man izrādīja skolu katreiz, kad es braucu ciemos uz Latviju, viņš aicināja uzņemt kontaktu. Viņš ar vienu šodien turpin mani iesaistīt, un tas ir, kāpēc es tā šodien, pateicoties Laškungam. Mēs saņēmām no audzēkņiem vairākus pieteikumus. Ar mūsu prāt labākajiem mēs tikāmies klātienē, iepazināmies. Jāsaka godīgi, pat vairāk kā gada esot skolā bieži, es laikam pats neticēju, cik šeit ir forši jaunieši, un es jums katram to novēlētu būt šajās sarunās. Man piekritīs droši vien arī Ilze Grālīte un arī Gunta Jēkabsone, kas ir stipendiju komisijā. Nu, šī saruna, nu, šī nepilnā stunda, manuprāt, iedeva tādu kārtīgu prieka devu un tādu gandarījumu devu apmēram, es nezinu, pusgadam, ja, jo šie trīs jaunieši bija vienkārši, nu, kā saka, es iedomājos, kas būs tālāk, jo es viņu vecumā šitā nedomāju un šitā nerunāju, ja? Tas ir vienkārši wow. Un tāpēc es ar milzīgu prieku aicinātu uz skatuves arī mūsu pirmos stipendiātus. Liena Dindone ir izlēmusi savu stipendiju pasniegt Madarai Lapiņai. Nāc, Madarai! Un Sijā Lapora, ko mēs zinām kā noteikti inovatīvāko un vadošo
kūdras ražotāju ar lielu atbildības sajūtu gan pret sabiedrību, gan pret savu darbu, gan pret nozari. Uldis un Laflora ir izvēlējušies Jēkabu krastiņu, es domāju, vienu no Latvijas augļkopības nākotnes cilvēkiem. Es redzēju sapni, un tas sapnis bija tāds, kaut kur pēc 20-30 gadiem es redzu divas kundzītes, nu, mammas acīm redzot, dzer kafiju un stāst par saviem bērniem. Un tā viena saka, zini ko, manējais izturēja un tika Kembridžā. Bet tā otra saka, o, bet mums laimējās vēl vairāk. Mēs tikām Bulduru dārza akadēmijā. Tieši to es redzēju sapnī, un tieši dārza akadēmija. Un tad es domāju tā, Anglijā Kembridž, bet kāpēc Latvijā nevarētu būt augstskola vai skola, kurai būtu tāds pats status kā Kembridžai savā līmenī, un ar to tad mēs būtu pasaulē slaveni, jo pamats jau mums ir. Un tas sapnis jau nav par velti, viņš parāda to, ka tā mums tā tradīcija, taču dārzkopības ir ļoti sena, pat tajos netik senajos padomu laikos, ka praktiski ir tik apgūts viss savienības tirgus šīs dienas izpratnē sakot. Ja? Tā kā, un mans uzņēmums, ja, un ar ko es strādāju ar kūdru. Un tas ir Latvijas resurs, viena no Latvijas bagātībām. Un mēs vienmēr esam domājuši par to, kā šo Latvijas bagātību dot saviem cilvēkiem, saviem ļaudīm. Un nekā savādāk jau tas nevar notikt, ja nav izglītoti, prasmīgi, motivēti cilvēki, mūsu paši Latvijas cilvēki, ja, kas mīl savu profesiju un šo skaisto, jo nu, Latvija jau ir dārza zeme, ja, un mēs mīlām visu to skaisto. Un runājot par šo stipendiju, ja, tad jau savā laikā mūsu lielais dižgars Ziedonis, arī Ziedonis, ja, Imants Ziedonis, viņš teica, ka ir vajadzīgs garainis, lai to vārīšanās procesu uzlabotu. Ja? Ir vajadzīgs garainis, kas veicina vārīšanos. Un manā izpratnē šī stipendija būtu tas garainis, ja, kas to procesu veicinātu. Parka dārznieki, kāpēc izvēlējāties šādu specialitāti? Sirdī. Sirdī tiešām jau no bērnības, kad tu sāc palīdzēt vecmāmiņai, tas pirmais, tas kvadrātmetru lielais pleķītis, kur tu kārtīgi pat ar šķērītēm nogriez un tu stādi no sirds visādas jaunas sēklas un tamlīdzīgi. Un tad, un, protams, ir daudz, kas jāiemācās, un tāpēc arī tieši šeit atnākts. Esmu no Kūkām, ir dzirdēta varbūt tāda vieta, un tur mums īstenībā bija ļoti liela platība ar mežu. Un tad es nesu no meža un selekcionēju, varētu teikt, visādas brīnumiņus vecmāmiņas dārzā. Bet tā kaut kā. Un tad tā pamazām tuvāk Rīgai, jo, protams, ka Bulduri ir tuvāk Rīgai. Es pats esmu no Rīgas. No dažkopību man vecāki abi ir pabeiguši šo skolu un visu bērni praktiski ar viņiem es arī pavadīju pa dārzu, braukājot līdzi un palīdzot visādas mazāk, varbūt, svarīgos darbos, bet tomēr praksa ir iekrāta. Tiešām ļoti patīk šeit mācīties, ir interesanti. Tikpat atbalstošas un labas skolotājas turpmāk arī. Jā, nu, es teiktu, ka šī skola ir viena no tām, kas noteikti izceļās ar to, ka ir lieliska iespēja tiešām praktiski iemācīties lietas. Un tiešām skolotāji, kā arī Jēkabs teica, ir fantastiski. Bet programmā gan man šķiet, ka varētu ieviest vēl pāris lietas, un es ļoti ceru tiešām piedalīties arī kopā ar Ansi un pārējiem kaut kā attīstīt vairāk vēl skolu. Tas tā kā būtu ļoti vēl sapnis. Nu, man ir doma tālāk doties uz Latvijas lauksaimniecības universitāti uz agronomiem. Un, jā, saistīta lauksaimniecība. Vairāk nevis paša saimniecība, bet piestrādāt kaut kur. Kas ir tās lietas, kas tevi vairāk interesē? Augļkopība, dārzniekkopība. Tieši šīs nozars. Jā, nu man īstenībā mazliet citādāk. Es ļoti vēlos strādāt kopā arī ar biedrību, lai attīstītu buldurus. Un vēlos kaut kādā veidā arī ievest bulduros kaut kādas ekoloģiskās lietas un tamlīdzīgi. Jā, tas tā kā ir tāds mērķis, bet nu... Es jau tā vienmēr sākumā utopiski, bet kaut kā
visiem pa brīnumu arī vienmēr viss sanāk un pat daudz labākā ir ieplānos, tā ka būs. Es šeit redzu ļoti labu uzņēmumu vadītājus, turīgus saimniekus, labus tautsaimniekus, spējīgus ekonomistus un dārzniekus. Tūkstots ir daudz jūsuprāt? Manuprāt, nav. Un es aicinu jūs, un piedodiet, es dažreiz daru to nedaudz agresīvi, bet man liekas, jums šis ir jāpatur savās acīs, un lai gan jums nav laika, un jums ir tas un šitas, lūdzu ziedojiet to tūkstoti, viņš nonāks labās rokās, labās galvās. Un kas viss svarīgākais, viens no šīs stipendijas pamatmērķiem, mēs ļoti ceram, ka jūs mums augustā vai septembrī uz skolu atvedīsiet jaunieti no sava novada, pagasta vai skolas, kuram jūs iedosiet šo stipendiju kā ceļamaisis un principā sagatavosiet sev kolēģi nākotnē.